Jā, un, protams, man bija sāpīgi par sevi, jo es paliku viena. Nu, kā es smējos tādu Fionu iesprostotu turnīti, ka Šreks nenāk izglābt. Spriežot pēc fotogrāfijām, lūpas ir sakniepts tieši tāpat kā tagad. Es esmu skatījusies savas pirmās klases fotogrāfijas. Nu, vienīgais, kas iztrūkst, ir bīzes un baltās lentes, bet jā, tās sakniptās lūpas laikam ir raksturojošās kaut kādās situācijās, vai nu nopietnās, vai sarežģītās, bet, nu, acīm redzot, nekas jau nemainās, vai tu esi pirmajā klasē, vai tev ir 50. Es runāju par raksturu, tas bija par raksturu, jo nu, tās sakniptās lūpas liecina par mērķtiecību, par spītību, par apņēmību. Tas ir par raksturu, tas nav par izskatu, jo skatoties cauri pati uz sevi, caur gadiem fotogrāfijās, vienmēr kaut kādās nopietnās situācijās tā sejas izteiksme ir viena un tā pati, kas liecina par to, ka tas raksturs, kāds ir bērnībā ar varbūt korekcijām, pieredzi, zaudējumiem, ieguvumiem ar laiku mainās, bet pamatos paliek tāds pats, kā tas ir bijis pieņem piedzimstot. Es teiktu, ka nevis motivē, bet piespied, jā. Man bērnībā pašai par visu bija jācīnās. Man nebija tādas ģimenes kā citiem bērniem. Māte, tēvs, klasiski, liela ģimene, kas ir aizmugurē, man bija tikai vecmāmiņa, kas mani audzināja. Nu, līdz ar to es biju citādāks bērns nekā tie, kam ir ģimene un stingrā aizmugure. Man bija jācīnās pašai par sevi gan skolā, gan visu dzīvi tālāk. Un domāju, ka tieši tas man arī ir palīdzējis tik caur dažādām grūtībām, jo bērns, kurš ir pieradis būt viens un cīnīties pats par sevi, arī nākotnē cīnās pats par sevi un pierēja arī par citiem, jo zin, kā tas ir, kad nav īsti neviena, kas aizstāv. Jums pietrūka vecāk? Jā. Jā, man pietrūka vecāk, man viņa pietrūkst joprojām. Un jo vecāk es kļūst, jo vairāk es saprotu, ka tas, kā ir veidojusies, man dzīve izriet no tā, kas notika ar mani bērnībā. Droši vien, ka viņi nebija gatavi man audzināt. Droši vien, ka viņi bija pārāk jauni vai viņiem bija savu plānu dzīvē. Un bet es esmu pateicīga tam, ka man izaudzināja vecmāmiņa. Droši vien, ka man dzīve būtu veidojusies citādāk, nekā tā ir izveidojusies. Un droši vien, ka nožēlot to, ka es izaugu tieši tā, kā izaugu, pilnīgi noteikti nevajadzētu. Nē, mums nekad nav bijušas tādas attiecības, lai varētu par to parunāt. Arī ar vecmāmiņu man nebija attiecības tādas, lai varētu parunāt par to, kā par kaut kādām sirds lietām, par sajūtām. Viņa man vienkārši stingri audzināja, deva visu, ko viņa uzskatīja par nepieciešamu. Un tādēļ es saviem bērniem ļoti bieži saku, ka es viņus mīlu. Es ar saviem bērniem daudz runāju, es saviem bērniem katru dienu atgādinu, ka viņi man ir svarīgi. Arī draugiem, jo es zinu, kā ir, kad pietrūkst tā, ka tevi audzina sarunājoties un ka tev kāds mīl, tad, kad tu esi maziņš. Un droši vien, ka tieši no tā, ka tev nesaka bērnībā, ka tu esi svarīgs, tev mīl, arī izaug tādi spītīgi pieaugušie kā es. Nu, starp mums viss ir skaidrs. Nē, nē. Starp mums viss ir skaidrs un dzīvē notiek viss tā, kā tam jānotiek. Es domāju tiešām, ja bērnībā ar mani būtu noticis citādāk, ka mēs šeit nesēdētu, nesarunātos, noteikti būtu kaut kur citur. Un es priecājos par to, ka viss ir noticis tieši tā, kā ir noticis. Manas mazās un lielās sāpītes ir manas. Tās ir mani veidojušas, mani
kaut kāda iztrūkuma bērnībā vai ilgas pēc kaut kā, kas ir citiem bērniem, ir veidojuši man tādu, kāda es esmu. Jā, šī ir spilgtāka atmiņa, ka parasti, nu, visiem nāca pakaļ mamma, tētis, man, nu, nāca, man vecmāmiņa nāca pakaļ. Vienkārši viņa bija veca sieviete un loģiski, ka bērni ir nežēlīgi un, nu, ir bijušas situācijas, kad man ir bijis nērti par to, ka ir tā, ja. Un tajā pašā laikā, nu, es biju vienīgais, kas savai vecmāmiņai bija. Līdz ar to viņa kā tāda lauvena vienmēr cīnīsies par mani, un es atceros arī tos gadījumus, kad viņa nāca uz skolu diskutēt arī ar bērniem, kas varbūt lieku reizi par mani pasmējās vai nepareizi kaut ko pateica. Tas, nu, to es atceros, jā, un tā tiešām ir ļoti spilgta bērnības atmiņa, ka man nāk pakaļ vecmāmiņa, nevis vecāki, man pietrūk tā, ka man atnāk pretī vecāki. Bet es atkal jūtos savukārt ļoti pasargāt no tā, ka man bija vecmāmiņa. Man nebija diezgan daudz iespēju, man bija ļoti stingra vecmāmiņa. Pirmo reizi šķiet uz ballītes tiku 11. klasē, un man bija jābūt mājās 10. Es atceros ļoti spilgu gadījumu, bija pateikts būt 10. Es nebiju 10. Durvis bija aizslēgtas, bet bija vaļā vēdlodziņš no sētas puses, un, nu, pa kur es varēju tā kā atvērt logu un tikt iekšā. Mēs, protams, par to neparunājam, bet esam pārliecināti, ka viņi parādīja, ka, nu, tu nepildi solījumus, ne, es 10. durvis ir ciet, bet reku, tev ir ceļš, kā tu tomēr vari tikt mājās. Tā bija mana audzināšana, un, nu, līdz ar to viņa ir tā, kas man ielika visu to, kas man ir, kas veido droši vien arī lielā mērā manu raksturu, manu mērtiecību, un, jā, un ļāva izvēlēties šo ceļu, nevis citu. Mani nekas īsti nav mainījis. Nekas. Man varbūt ir bijušas situācijas, kad ir emocionāli bijis grūti, kad es esmu ļoti kaut ko pārdzīvojis, par kaut ko ļoti priecājusies. Tas ir varbūt nocietinājis man raksturu, nostiprinājis kaut kādu pārliecību, bet man kā cilvēku nekas nav mainījis. Es, kāda es esmu bijusi, tāda es esmu. Es neesmu pazaudējusi nekā no savām cilvēciskajām īpašībām. Es pieņemu, ka esmu iegūsi kaut kādos gadījumos, kas ir notikuši grūdījumi, protams. Pieredzi, protams, un pieņem kaut kādu brīžiem pat pārcilvēcīs gribu spēku, bez kā es nebūtu varējusi tikt cauri dažādām situācijām. Jums nebija tādas situācijas, kurā brīdī jūs dalījāt savu dzīvi pirms un pēc? Es dalu savu dzīvi pirms un pēc. Daudzās situācijas, nu, ne daudzās, bet ir dažas situācijas, kad es dalu savu dzīvi pirms un pēc, bet tas nav mainījis man, tas nav mainījis man, tas ir mainījis manu dzīvi, manu ikdienu, bet tas nav mainījis mani. Kāpēc politika? Jūs jau neticēsiet, es teikšu, ka nejauši. Pilnīgi noteikti nejauši, jo sākotnēji tas bija mans darbs. Strādāt politiskajā partijā, veidojot priekšvēlēšanu kampaņu. Un tajā brīdī, kad bija jāveido saraksti vēlēšanām, man piedāvāja piedalīties sarakstā, kandidēt uz parlamentu. Man nebija liels izpratnes par to, kas varētu notikt, ja man ievēl. Un es biju diezgan droši, ka man neievēlēs, bet man ievēlēja. Nu, tajā dienā, jā, tajā dienā es nokļuvu politikā, bet tas nebija, tajā gadījumā tas nebija apzināts solis. Vēlāk katru dienu pēc ievēlēšanas politikā ir bijis apzināts mērķtiecīgs solis, apzināts darbības, lai kaut ko panāktu vai par kaut ko kļūtu, bet tajā dienā, kad man ievēlēja, tas pat tiešām nebija mana izvēle tajā brīdī. Nebija arī viegli politikā?
Nu, politikā noteikti nebija viegli. Sievietei politikā vispār nav viegli. Manā gadījumā esmu vienīgā tāda pasaulē, kas ir ieņēmusi šos divus amatus, aizsardzības ministru un iekšlietu ministru amatu. Šīs ir divas spēku ministrijas, kuras tradicionāli tiek uzskatītas par vīriešu pārvaldības zonām. Līdz ar to man kā sievietei, kam tajā brīdī bija 36 gadi, blondi mati, bija diezgan grūti pierādīt ģenerāļiem, ka esmu spējīgi vadīt ministriju, tā bija aizsardzības ministriju. Protams, arī sabiedrības attieksme, sabiedrības nesapratne bija diezgan apgrūtinošs moments, bet skrūtākais, protams, bija pats darba process, kad tu nonāci jomā, kuru tu it kā pārzini, bet tu zini, ka tu nedrīkst pieņemt nevienu lēmumu, kurš nāks par sliktu vai kurš liks domāt, ka tu nepareizi rīkojies. Līdz ar to tie gadi politikā, gan ministrijā, gan arī parlamentā bija ļoti spraigi domājoši gadi, jo kad rīt bija jāceļās un jāsaprot, ko tu dari, un jārada pārliecību citos, ka tu saproti, ko tu dari, gan parlamentā pieņemot likumprojektus, gan ministrijās vadot ministrijas. Tas bija ļoti grūts posms, un es par šo posmu arī ļoti dārgi samaksāju. Man aiziešana no politikas bija diezgan, nevis diezgan, bet ļoti skaidri apzināta. Es neaizgāju vienā dienā. Es uzrakstīju demisijas rakstu premjeram un aizgāju pēc diviem mēnešiem. Manā gadījumā tā bija viena no retajām atliktajām demisijām. Kad es demisionēju divus mēnešus pēc demisijas raksta, jo es uzskatīju, ka mans pienākums ir pabeigt iesāktos darbus un tad aiziet. Bet es aizgāju no politikas pavisam. Es varēju paņemt saimes deputātu mandātu, bet tajā brīdī prezidents Zatlers bija nolēmis atlaist parlamentu. Līdz ar to es uzskatīju, ka ņemt mandātu parlamentā, kur tūlīt atlaidīs, būtu nepieņemami. Protams, es varēju kandidēt arī nākamajās vēlēšanās, bet es to nedarīju. Es izvēlējos aiziet no politikas, jo es biju politikā bijusi pietiekami ilgu laiku, pietiekami ilgus gadus. Es biju izdarījis visu, ko, nu, dažā gadījumā, pat es domāju, desmitiem cilvēku politikā neizdara. Es biju sasniegusi tādas virsotnes politikā, kā citi cilvēki droši vien pat iedomāties nevar. Līdz ar to es uzskatīju, ka es tur visu esmu izdarījis. Jā, un politika man bija ļoti smagi situsi. Es biju daudz ko zaudējusi, un tādēļ es aizgāju. Un es nešauboties ne mirkli teicu, ka es nekad neatgriezīšos. Līdz šeit dienai jautā, vai es atgriezīšos politikā, vai es negribu ieņemt kādu vietu atkal vēlēšanu sarakstos. Es vienmēr esmu teikusi nē. Un turpināšu to teikt, un politika man ir beigusies. Tas nenozīmē, ka es tā nesakoju, ka es nepiedalos procesos, ka es aktīvi nekomentēju. Jā, es to visu daru. Es komentēju politiku, īpaši jomas, kuras es pārzinu, kritizēju, slavēju, esmu aktīva, bet tas ir viss, cik lielā mērā esmu gatava būt saistīta ar politiku. Nu, tas katram cilvēkam droši vien ir privāti. Es neuzskatu, ka es izdarīju visu, ko es būtu izdarījusi politikā. Es aizgāju citu iemeslu dēļ. Es biju tik ļoti nogurusi no tā, kas notika ar mani politikā. Manuprāt, tajā brīdī no tās netaisnības, kas notiek gan sistēmā, gan ap mani, gan arī tīri privāti, ka es noteikti būtu turpinājusi strādāt, ja es nejustos tik ļoti izdegusi, varbūt. Un, manuprāt, tā bija ļoti liela varonība neaiziet vienā dienā projām, bet pateikt, ka es šodien pasaku, ka es eju prom, bet es pabeigšu to, ko esmu iesākusi.
nebija viegli, jo es biju ļoti nogurusi. Ja es salīdzinu savas tālaika fotogrāfijas, tas ir pirms 11 gadiem un šodienu, tad es teiktu, ka šodien es izskatos 11 gadus jaunāka nekā pirms 11 gadiem, jo tas uz man atstāja iespaidu gan emocionāli, gan fiziski, gan, nu, kā vien uz sievieti var atstāt iespaidu kaut kas, kas tevi grauj no visām pusēm. Šķiet, ka nebija nevienas puses, no kuras nenāktu kaut kādi triecieni, tikai caur mīnu lauku jāskrien, tu katru dienu pamosties un domā, kas atkal šodien nāks priekšā kāds raksts negatīvs, kur 50, 70, 80% ir izdomāti, vai atkal kāds sistēmā kaut ko būs izdarījis, un es par to būšu atbildīga, jo man vienmēr šķiet, ka es esmu atbildīga par to, pat ka automašīnām spoguļas nozogies, kā iekšliet ministrs sajūtos, ka esmu atbildīga, un ar laiku visi arī no manas prasīja atbildību, kāpēc ministrs kundze vakardien Maskavas ielā Audi nozagā spoguļas, kā jūs tā varējāt to pieļaut, ja? Nu, tik tālu mēs bijām nonākuši manas karjeras beigās. Līdz ar to, jā, gan iekšē, gan ārēji es izskatījos ļoti slikti. Un man vajadzēja ilgus gadus, lai attaptos no tā, kas ar man bija noticis tajā laikā, kad es demisionēju. Jūs dzīvi uznāju? Nē. Nē, es gaidu, kad tas sāks notikt. Nu, kad mans dzīves sāks lutināt, kādreiz viņš tam būtu jānotiek. Kāpēc nelutināju? Nezinu, es droši vien izvēlos apzināti lietas, vietas, cilvēkus, projektus, darbus, kas uzliek milzīgu atbildību, kas prasa milzīgu enerģiju, kas prasa lielu stresu, lielu slodzi. Līdz ar to... Nu, vienam arī neienāk prātā, tā ir arī cilvēkiem, ka man vajadzētu palutināt, jo es taču kā tanks eju uz priekšu un ar visu tiek galā. Un ir bijuši gadījumi tagad kaut kad, ka es mēģinu atzīties, ka es esmu vājiņš, pastieties uz mani, man ir grūti, man ir slikti. Un tad kāds noteikti pienāks un pateiks, Linda, saņemies, tu taču esi stipra, ko tu dari? Un tad es saprotu, ka es pat īsti nevaru pateikt, nē, es negribu būt stipra, lūdzu palutiniet mani, ja. Līdz ar to, jā, nu, ja cilvēki domā, ka es esmu stipra, es pat domāju, ka es esmu stipra, jā, un dzīve arī droši vien domā, ka es esmu stipra, un tad, kā mēs zinām, tad tos pārbaudījumus sūt vien pēc otru, un nu, tiec galā, un paskatīsimies, cik ilgi vēl tā kā būs lietas, ar kurām jātiek galā. Bet es ticu, ka jā, nu, man vēl diezgan daudz gadu priekšā, kādā brīdī šī pienāks tas brīdis, kad gan dzīvi, gan cilvēki man sāks lutināt. Nu, stipro cilvēku priekšrocība ir tā, ka viņi var atļauties būt vāji un pateikt, jā, man šodien ir slikti, lūdzu, tur palīdziet, izglābiet un pēc tam atkal savākties. Bet es esmu mēģinājis teikt, ka man ir slikti, lūdzu, izglābiet mani. Un tad cilvēki saka, nu, nevar būt, tu taču esi stipri, tu esi stiprāk, par visiem, tu esi Linda, tu esi stiprā Linda, tiks galā. Protams, es neatiecu uz tuvākajiem, kas redz, kas ar mani notiek, bet arī viņi ir pieraduši, ka viņi zina, ka tad, kad ir slikti, tad nu, Linda kaut ko izdarīs, kaut ko izdomās. Nezinu, 5 minūtes paraudās, ievilks elpu un ies atkal uz priekšu. Un es teiktu, ka tas, jā, brīžiem tas nogurdina. Man ir divas grāmatas, vienā no tām ir ieraksts. Es negribu neko risināt, es gribu dzert vīnu pie jūras. Tā ir tā sajūta, ka, nu jā, izstiept kājas pludmalē un dzert vīnu pie jūras, bet es pieņemu, ka tas būtu precīzi 10 minūtes, jo noteikti telefona atkal atnāk kāda ziņa, būtu kāds draugs jāglābj, jāiet kādam palīgā, jārisina kaut kas, un es pati labprātīgi rietu un risināt. Es šķiet vēl nekad savā dzīvē neesmu pateikusi, ne, es to nedarīšu, jo man vienmēr šķiet, ka nu, man ir jāatrisina un jāizglābj un jāpalīdz, un tā tālāk, bet par to, ka ir slikti,
nu, neviens cits jau no malas tāpat neizdarīs, lai labi. Vai nu tu pats savācies vai nesavācies. Līdz ar to, tad, kad ir slikti, tad pasēd padomu. Nu, kāda ir izcinājuma? Vai nu turpināt sēdēt un čīkstēt, žēlot sevi? Vai piecelties, noskurināties un iet tālāk? Nu, manā gadījumā parasti ir otrais gadījums. Pēdējā laikā ir garāks tās pauzes, kad es apsēžos un gaidu, kad pienāks brīdis, kad es savākšos. Jā, šovasar tās pauzes ir bijušas garākas nekā cits reizes, bet es vienmēr esmu vienalga piecēlusies un aizgājis atkal glābt sevi, citus, agrāk valsti. Nu, jebkuram cilvēkam ir vajadzīga uzmanība. Manā gadījumā sūdzēties par uzmanības trūkumu droši vien būtu nepareizi. Man uzmanības pietiek un pārpaliek brīžiem. Bet svarīgākais ir, ka tu uzmanību vajag no tuvākajiem cilvēkiem, ka dažreiz ir pieeja klāt un pasaka, lūdzu, pažālo man, tad īsti neviens netic. Nu, manā gadījumā netic, ka man vajag pažālot vai, nezinu, lūdzu, apskauj mani, nu, jo man ir svarīgi, ka man tajā brīdī apskauj. Jo tā uzmanība publiskā no daudziem cilvēkiem, no kolēģiem, no visas apkārtnes cilvēkam var būt pietiekami liela, bet vajag jau pavisam maz. Vajag pavisam maz, lai tev ir blakus tie, kas tevi saprot un no kuriem nav jāprasa. Jā, lūdzu, apskauj mani, viņš pienāks un apskaus un sapratīs, ka jā, nu tūlīt ir tas brīdis, kad ir jāpalīdz. Kad es pēdējo reizi raudāju pirms vakardienas, mans bērns aizlidoja pagājušajā sestdienā mācīties uz ārzemēm. Viņam ir 19 gadi un es vēl nebiju gatava. Nē, es zinu, ka bērni ir jāpalaiž pasaulē. Ja? To es zinu, to esmu iemācījusies. Un es zināju, ka tas kādreiz notiks, bet tajā dienā, kad tas notiek, ir diezgan domāju, katrai mammai tas ir diezgan smagi, jā, tad es ilgi ne, bet paraudāju, bet varu teikt, ka tas ir svētīgi īstenībā, jo mēs kontaktējamies daudz biežāk nekā blakus istabās dzīvojot. Tad, kad tu dzīvo blakus kādam, tad acīm redzot pieņem par pašsaprotam, ka viņš tur blakus ir un viņš būs sasniedzams rīt, parīt, vakar atnāks mājās, viņš tur būs. Tagad mēs esam katrs savā valstī un mēs ļoti novērtējam mūsu sarunas un mēs bieži sarunājamies un par daudz citādākām lietām nekā ikdienā mājās. Tā kā patiesībā tā raudāšana tajā dienā, kad viņš brauc prom, bija laikam tāda tīra emocionāls mirklis kā mātei, bet šobrīd es saprotu, ka viss ir sastājies savās vietās un viss ir tā kā tam jābūt atkal. Nu tādu pašu spilgtāko, tad, kad es atkal raudāju, ticiet man, jā, mans, es raudu. Es atceros, ka 30 gadu vecumā manā pirmajā intervijā politikā man reiz viena žurnāliste ļoti nobijusies atnāca ar lapiņus, kuras bija rakstīts Munetes kundze, vai jūs kādreiz raudat? Jo viņa nevarēja iedomāties, kas raudāt. Nu, īstenībā, jā, tajā laikā man arī īsti nebija iemesla raudāt, un nekas tāds vēl tik traģisks ar man nebija noticis, lai es raudātu, bet jā, pēdējā laikā sanāk biežāk nekā agrāk, varbūt tādēļ, ka es kļūstu vecāk un emocionālāk. Bet martā, tad, kad sākās šī krīze, tad, kad es sapratu, ka man ir jāslēdz viesnīca, kurā strādāja 55 cilvēki, mēs kopā pieņēmām lēmumu, ka viņi visi iet prom no darba. Un tad es sēdēju savā 7 stāvu tādā, nu jau pamestajā pilī un skatījos, kā viņi pa vienam aiziet. 55 darbinieki. Katrs paņēma savu mīļāko lietu, drēbes, nu, viss, kas bija darbā nepieciešams, un pa vienam gāja prom. Un es sapratu, ka jā, ka kaut kāds posms atkal ir beidzies. Jo es biju vadījis šo kolektīvu kā ģimeni. Mēs bijām ļoti saraduši visi, un tad viņi aizgāja. Man bija sāpīgi par viņiem, jo es nezināju, kas ar viņiem notiks. Es biju rūpējusies par šo kolektīvu daudzus gadus, tāpat kā viņi par mani.
Un, jā, un, protams, man bija sāpīgi par sevi, jo es paliku viena. Nu, kā es smējos tādu Fionu iesprostota turnīri, ka Šreks nenāk izglābt. Tā es joprojām tur sēžu viena. Un mani 55 darbinieki ir pazuduši, kur nu kurais. No vienas puses, jā, gaidīju palīdzību. Es zinu, ka ir cilvēki, kur saka, tas taču ir privāts uzņēmums. Kāpēc gaidīt palīdzību, biznesu nepareizi vadīja. Bet šī bija cita situācija. Tu visiem viss bruka. Visiem viss bruka. Un patiesībā es jau tur joprojām esmu. Jo kādam tā māja ir jāpieskata. Protams, viņa ir tukša, viņa ir bez dzīvības, viņa ir bez sirds. Viņa tāds nu, tumša ēka vecrīgas pašā sirdī. Bet tie 55 cilvēki, viņi gan palika bez atbalsta no valsts, jo sākotnēji mēs vēl cerējām, ka būs nu, jebkāds kaut kāds pārējais periodu atbalsts vai nu, kāda atlaide nodokļiem vai nu, nu, jebkas. Tad tas brīdis, kad mēs pieņēmām lēmumu, ka visiem ir jāiet projām, bija tas brīdis, kad mēs sapratām, ka mums nav laika gaidīt, kas būs. To pirmo pabalstu dīkstāvs mums atteic. Mēs sapratām, ka gaidīt būs, nebūs katra diena. Ir problēma gan maniem darbiniekiem, gan man, gan uzņēmumam. Un tā kopš tā laika tā arī nekas tāds būtisks nav mainījies no valsts puses. Nerunājot par to, ka pašvaldība vispār šķiet mēģina iznīcināt uzņēmumus, es nerunāju tikai par savējo, jo tie nodokļi maksājumi joprojām pienāk, neskatoties uz to, ka bizness ir slēgts, rēķini par dažādiem pakalpojumiem joprojām pienāk, lai gan nu, tie pakalpojumi netiek lietoti. Un šis atkal ir tas gadījums, ka nu rīt mosties un gaida, no kuras puses atkal būs kāds nepatīkams pārsteigums. Atkal būs nepatīkams pārsteigums un nu, līdzīgi kā politikas laikos pēdējā gadā bija, ka katra diena ir tā kā tāda cīņas diena, ja tu nezini, no kuras puses tev pa mīnu lauku jāskrien, lai izmanevrētu starp tām mīnām un neuzkāp kādai virsū. Tieši tas pats notiek šobrīd viesnīcā, uzņēmumā, un tā atšķirība no politikas laika ir tā, ka politikai es rakstīju Demsijas rakstu, un es teicu, pēc diviem mēnešiem es aizgāju. Šeit es pat aiziet nevaru. Es reāli esmu iesprostot savā septiņstāvu ēkā, jo kādam taču tā ēka ir jāpārvalda. Man ir līgums ar saviem darba devējiem, ar īpašniekiem, kuriem arī valstī ir problēmas, kuri arī nevar atrisināt ne tikai savas, nu, bet arī manas problēmas viņiem vēl būtu jārisina. Līdz ar to man līgums neatļauj pamest šo vietu. O pat ja līgums man atļaut un es aizietu lepni paceltu galvu, tad man atbildība par to, ka tā ēktiš tur paliek. Tai mājai tāpat ir jādzīvo. Un šorīt, starp citu, es pamodos ar domu, ka kļūst vēsis ārā, būs jāpieslēdz apkuri. Tas nav tā, ka dzīvoklī pieslēgt apkuri, tie ir septiņi stāvi. Es saprotu, ka tās ir tādas tehniskas nianses un tās ir manas problēmas, bet nu, tās ir tādas pavisam lielas un neatrisināmas problēmas šorīt. Tas nav kā uzrakstīt demisijas rakstu, ierakties lauku mājā un skatīties uz visu no malas. Šī ir situācija, uz kur no malas īsti tā kā es nevaru skatīties. Esmu atbildīga par to. Es teicu, ka es gribu pārvaldīt pili pēc šīs viesnītes. Šī. Es vienā mirklī, tas bija, nu jā, stāsts ir par vārdiem. Vajag uzmanīgi izrunāties, jo visi vārdi nonāk pareizajā vietā. Šo es teicu pagājušajā gadu rudenī, ka es esmu izsmēlusi sevi. Es esmu izsmēlusi sevi 7 gadi, nu ko es tagad te vairs varu jaunu izdomāt. Ja? Es tiek ar visu galā nav situāciju, kuras nevarētu atrisināt.
Tas bija tas, ko es teicu. Man vajag jauns izaicinājums. Un tad, jā, tad pienāca marts un es dabūju jaunu izaicinājumu. Nevis pili vietā viesnīcē, bet jaunu izaicinājumu, ar kuru es netiek galā, jo šī nu, ir situācija, kurā maz kas ir atkarīgs no manis. Esmu pieredusi, ka dzīvē lielos vilcienos viss ir atkarīgs no manis un maniem lēmumiem. Un šī ir situācija, kurā no manis ir atkarīgs tikai tas, vai es no rīta piecaušos un iešu uz darbu un cik ilgi tur sēdēšu skatoties uz savu tukšu ēku, cik rēķinus es saņēmušu, kuru no tiem es apmaksāšu, ja es varēšu apmaksāt. Tas ir vienīgais, kas no manis ir atkarīgs, bet lielos vilcionos nekas. Jā, un jā, šis ir stāsts par to, ka uzmanīgi ar vārdiem. Ja pagājušajā gadu rudenī es domāju, ka es esmu izsmēlusi sevi vadot viesnīcu, ka man vajag jaunas izaicinājumas, tad dzīve visai pasaulē iedeva izaicinājumu un nu, man tai skaitā. Un pagājušu nedēļu viens sieviete teica, ka es vienmēr esmu tikus galā ar krīzēm. Es saku, šī atkal ir krīze. Kā tur viņa tiec galā? Nu, krīze uzņēmumā. Es sāku raudāt atkal, jo nu tā emocionālais fons šobrīd tāds ļoti nokaitāts. Un es teicu, zini, šī jau nu pat ir mana krīze. Tā vairs nav krīze uzņēmumā, jo šis ir tas, ka es nezinu, kā tik galā. Es neesmu zaudējusi, es cīnos. Un īstenībā šķiet, ka es ar to, ka es cīnos, arī esmu labs piemērs pārējiem, jo, piemēram, aprīlī, nu, pēc tam marta pirmajām apjukuma nedēļām, aprīlī es biju pirmā, kur vecrīgā pateica visi, es nesēdēšu mājās, uzliku priekšautu, atvēru bāru un taisīju pat kafiju. Jo bārs ir tas, kas vēl viesnīcā strādā. Nu, noscīt strādā, vienkārši tā ir vieta, kur mēs paši ejam, kur iet darbinieki, kur nāk cilvēki, kas grib mūs atbalstīt, kur nu, mēs paši jūtam, ka mēs dzīvojam. Ja? Tajā aprīļa sākumā jā, tas bija tāds liels izaicinājums. Un, es zinu, ka daudz cilvēku vecrīgā uzņēmēja, pēc tam skatoties, ka es atvēru durvis, uzliku priekšautu, viņi izdarīja to pašu, viņi arī atvēru durvis un sāka strādāt, saprotot, ka nu, kaut kas ir jādara. Un daudz cilvēki ir rakstījuši, ka paldies, tu mūs iedvesmoji. Tā kā teikt, es esmu zaudējusi, es negribētu. Ir krīze, ļoti liela krīze, dziļākā tā jebkad ir bijusi. Un kā es teicu, nekas no manis šajā krīzē īsti nav atkarīgs, izņemot to, ka jā, es pieceļos un atkal eju un cīnos. Bet es nezinu, ar ko tas beigsies. Es nezinu, ar ko tas beigsies. Es katru rītu ceļos ar citu sajūtu, ar citiem uzdevumiem un citām idejām. Tā drīzāk šobrīd tiešām ir man privātā krīze, kā man pašai tik galā ar to, kas man varētu būt jādara nākotnē. Jo man ir 50 gadi. Esmu sasniegusi dzīvē visu, ko es varētu gribēt sasniegt. Šis projekts principā ir beidzies, vienkārši tehniski ir jāpabeidz. Un tajā brīdī es būšu brīva. es būšu brīva no pienākumiem, un es būšu brīva arī no darba. Un tajā brīdī, jā, tajā brīdī tad būs izaicinājums, ko man dzīvi tālāk. Tas būs tas brīdis, kad mēs atkal varēsim runāt par to, vai es esmu kaut ko zaudējusi vai iegūsi. Tie vēl nav bijuši. Mēs vēl plānojam tajā brīdī, kad sapratīsim, ka izslēdzam gaismu un aizejam, mēs visi plānojam sanākt kopā un tad es plānoju viņiem pateikt paldies par kopīgiem gadiem, jo tā bija mana ģimene otra. Es tur pavadīju vairāk laika nekā mājās bieži vien kopā ar saviem kolēģiem un tas bija arī mans lielais atbalsts kaut kādās situācijās, kad tā bija grūti, arī tajā skaitā privāti, tad tā man otrā ģimene bija tā, kas man stūma uz priekšu un palīdzēja. Varbūt ir lietas, ko esmu darījusi tā, kā nevajadzētu darīt, bet es noteikti, ja runāju par kādām tehniskām lietām, tad jā, es atzīstu, jā, tā bija mana vaina,
es izdarīju nepareizi, bet tā globāli noteikti nē, jo tāpēc, ka ir visas kļūdas un nepareizas rīcības veido kaut kādu rītdienu. Varbūt, ka šodienas kļūda rītdienā patiesībā ir iegūms, tāpēc es nekad tā lielos globālos vilcienos neteikšu, ka man sevi ir par kaut ko jāsot. Jā, tīri tehniski, varbūt es ikdienā kādam kaut ko nepareizi pasaku, nepareizi izdaru, tad es uz vietas atvainojos par to, ko es izdarīju vai neizdarīju, bet tas ir tādi ļoti liela sīkuma, nebūtisks lietas. Jūs esat laimīgs? Jā, jā. Par to? Par to, ka es ceļos un eju un ka es spēju parādāt un pēc minūtes atkal smaidīt. Par to liecina tas, ka visi man tuvākie cilvēki ir veseli, priecīgi, laimīgi kopā ar mani, ka es tiek galā ar savu dzīvi, ka es varu dot citiem cilvēkiem, ka es varu atbalstīt citus cilvēkus un ka es kopumā, neskatoties uz to, ka jā, ka es varu aprūnāties, ka ir smagi, ka es kopumā varu teikt, ka man dzīve tomēr ir devusi tādas iespējas, kādas nav bijušas citiem. Un man ir brīnišķīgi bērni, man ir ģimene, man ir draugi, man ir atbalsts, man ir uzmanība. Reti, kuram tā ir, kad es nesen tīri par tehniskām lietām mājās uztraucos, par, nu, par ko ik viens uztraucas, par kredītiem, maksājumiem un kā nu būs un nu, pie šīs situācijas un kas notiks tālāk, tad mans dēls bija tas, kurš teica, mam, nomierinies, tev ir dots tik daudz, ka tev vispār nav nekāda iemesla tagad uztraukties par kaut ko. Tu esi stipri, tu tiksi galā. Nu jā, atkal stipri, bet principā jā, nu manā gadījumā teikt, ka dzīve nav izdevusies, būtu grēkot. Man dzīve ir izdevusies. Un parasti to, ko es gribu pateikt, es rakstu. Rakstu Facebookā, rakstu grāmatās parasti, ko es gribu pateikt. Un katru dienu tas ir kaut kas cits, un tas ir dažādām auditorijām veltīts. Nu, tā vienā teikumā es noteikti nevarētu noformulēt, ko es gribētu pateikt, bet es nekad nekautrējos pateikt to, ko es domāju. Es no rīta pamostos, ja man tajā brīdī ir kaut kas sakāms, to pilnīgi noteikti pateikšu, neatkarīgi no tā, vai nu, kā kurš to varētu uztvert, ja, vai kādam tas patiks vai nepatiks. Vienu daļu tas motivē, citus tas kaitina, vēl kā tas iepriecina, kādu sadusmo, bet es pilnīgi noteikti saku tieši to, ko es tajā brīdī gribu pateikt. Ja, un droši vien tā vienā teikumā noformulējot, mani nekad nevar pārprast. Es esmu tieši tik tieša un patiesa, ka tas, ko es saku, ir tā, kā es domāju. Zem tā teikuma, ko es pateikšu, nekad nav zemtekstu. Ja, nu, zemteksti tur noteikti ir kaut kādās niansēs, ja, veltīti varbūt kādiem konkrētiem cilvēkiem, bet ja es saku, ka šis ir balts, tad tas ir balts. Ja, nu, tur nekad nebūs kaut kādas iespējas man pārprast. Līdz ar to visi mani lēmumi, kas kādreiz ir bijuši, visas manas atziņas, mani ieraksti, ir precīzi tas, ko es tajā brīdī domāju. Droši vien katram kaut kāda cita lieta palīdz to atrast sevī, bet arī tad, ja nezinu, nemeditē, nenodarbojies ar jogu, sportu vai vēl kaut ko, nu nedar vispār neko, ja, tad principā tikai tu pats esi tas, kurš var sevi atrast spēku, jo, nu, ir tikai divas iespējas, atrast spēku vai neatrast spēku, nu, ja tu neatrod spēku, tad tu paliec guļot zemē. Nu, otra versija ir atrast spēku, piecelties un iet, nu, un tad tas ir skaidrs, ka tev vienkārši pašam ar sevi ir jātiek galā un jāpiecies un jāiet. Linda, ja jums būtu iespēja savā dzīvē kaut ko mainīt, ko jūs mainīt? Es neko nemainītu, pilnīgi noteikti. Jo. Man viss ir labi. Nu,
es atkārtošos, es to esmu teikusi vienmēr, rakstījusi vienmēr, ka es esmu no tiem cilvēkiem, kas nekad nenožēlo izdarīto, pat ja tas man ir licis vilties, ja tas man ir sāpinājis, ja tas ir bijis grūti, jo droši vien, ka ja nebūtu to sāpju, piemēram, pirms, nezinu, 5, 7, 10 gadiem, tad nebūtu tā prieka, kas varbūt ir rītdien. Nu, līdz ar to, ja kas, kas dzīvē ir noticis, ir jāpieņem, ka tā vajadzēja vienkārši. Un arī tās rīcības, kas ir bijušas, nu, neatkarīgi no tā, kādas un... Nu, protams, tas neatiec uz apzinātām ļaunprātībām, ja cilvēki ir apzināts ļaunprātības, bet ja tu dzīvo saskaņā ar sevi, savu sirdsapziņu un tā, lai tu esi apmierināts ar sevi un lai tev nav par ko kaunēties, tad mainīt manā gadījumā pilnīgi noteikti nav ko. Varbūt ir lietas, ko es būtu gribējis sev aiztelpīt, varbūt būtu cilvēku, ko es būtu gribējis paturēt, vai būtu cilvēku, ko es nebūtu gribējis satikt, jā, bet tā ir teorija. Tā ir teorija, es viņus satiku, es viņus pazaudēju dažus, es izdarīju kaut kādas lietas, ko es varbūt nebūtu gribējis darīt, bet es absolūti noteikti to negribētu mainīt un nenožēloju.